Pasakains rīts. Gribās nedaudz tā kā pat čukstēt. Putni. Tā kā traki. Nē, nu, loģiski. Pavasars. Šodien solās būt pat 26 grādi. Varat iedomāties, kas mani te sagaida no putnu aspekta. Kas no foreļa aspektu. Un to mēs arī krietni drīz noskaidrosim. Šodien muša otrā epizodīte. Šogad pamēģināsim jaunas mušas. Vakardien kaut ko uzsēju. Nedaudz citā upītē. Katrā ziņā man būs jautri. Jo maza upīte un muša nav mana komforta zona. Tā kā aiziet! Tā, nedaudz par manu inventāru. Es izmantoju 5. klasi, lūpu, OptiStream, Flylab spolīte, Scientific Angler saukla, arī 5. klases un vakar uzsēju šitā spīdīgo džeku. Saslapināsim un redzēt, nu tāds diezgan paliels streamers, bet ir agrs pavasars un foreli grib lielu mušu. Precīzāk lielu ēsmu, tā kā aiziet. Etno. Kas pēc? Pasties, kas pa zīmi? Kas pa zīmi? Ai. Klasika. Melns bugarīts. Pasēs punktotā skaistule. Zivs iznāca, parādījās. Uz šito te atkārtot tik ņēmiem bija vairāki svecītes. Super. Baigā bomba. Mazs melns bugarīts un šāda skaistule. Iespaidīgi. Un tas ir augsts. Nav tas pārāk liels mēriņš, varbūt, ka būs. Bet nu pasēs savā. Tā. Super! Maucam tālāk.
smuka zūd. Neko es nevaru nezinu. Bāj, skaisti zivs. Paskaties šo. Wow. De. Skaties uz punktiem. Tu esi otrā pusē. Un pasakaini zivtiņi, ne? Peldi. Tā. Šodien viss pietiks. Karsts, saule, cepina un upē tāda sajūta, ka viss apstājās, līdz ko sāk spīdēt saule. No rīta bija migla, bija forši. Bet tas daudzām foruļupēm patiesībā ir raksturīgi, ka tajā momentā, kad sāk spīdēt upē saule, ir īpaši agrā pavasarī, ūdens ir nokritis un zidrs, un tā forela goti grūti piemēnām. Tā kā jāgaida lietas, ne? Tiekās.